Šorīt es esmu saņēmis vēstuli, kuru elektroniski ir parakstījis valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektore Ieva Jaunzeme. Un šajā vēstulē ir teikts, ka no šā gada 22. februāra darba civiltieskās attiecības valsts ieņēmuma dienestā ir pārtrauktas ar valsts ieņēmuma dienesta nodokļu un muitas policijas pārvaldes direktora vietnieci Kristīni Prusaku Brinkmani. Šī tā pati Kristīne Prusaka Brinkmane, kuru tikai dažas dienas iepriekš šī pati Ieva Jaunzeme bija nosaukusi kā valstsaimniecības dienesta nodokļu un muitas policijas pārvaldes direktora pienākumu izpildītāju, šo amatu ar skandālu zaudējušā ģenerāļa Kaspara Podiņa vietā. Un šī ir tā pati Kristīne Prusaka Brinkmane, kuru 5 dienas pirms darba zaudēšanas laikraksta diena publikācijā ar virsrakstu kas un kā pasūtīja Lato Laps un Jurģi Liepnieku, atstādinātā valstsaimniecības dienesta izmeklētā Inita Lūre bija nosaukusi kā to personu, kas bija organizējusi valstsaimniecības dienesta noziedzīgo pasūtījumu pret mani, pret Jurģi Liepnieku, mūsu radiem, draugiem, ģimenes locekļiem. Šai sakarā man ir pavisam īsts aicinājums Kristīnei Prusakai Brinkmanei. Jūs pietiekami ilgi esat strādājusi šajā zirnekļu burkā un esat pietiekami rūdīta dažādās lietās, lai lieliski apzinātos to, ka šajā valstiski noziedzīgajā sistēmā neko nenozīmē solījumi, kas ir doti, norunas, kas ir panāktas, un apņemšanās, kas ir izteiktas. Jūs ļoti labi saprotat, ka tas, kas jums ir apsolīts pret klusēšanu, mutes turēšanu un pareizajām liecībām, ir spēkā tikai līdz tam brīdim, kad šīs pasūtījuma lietas, visaugstākie pasūtītāji un uzkūdītāji, sapratīs, ka viņi vairs nekontrolē situāciju, kad viņi sapratīs, ka Latvijā ir pietiekami daudz tiesību sargāšanas iestāžu un drošības dienestu, kuros strādā pietiekami daudz dažādu cilvēku ar savām interesēm, saviem mērķiem un savām vajadzībām, lai viņus visus šīm te nozieguma uzkūdītājām un pasūtītājām personām neizdotos nenopirkt ar valsts naudu, neiebiedēt ar saviem amatiem, nekorumpēt ar medāļiem, ordeņiem un tam līdzīgiem bļambukiem. Tajā brīdī, kad viņi sajutīs īstu deguma smaku, viņi, neraugoties uz visām norunām un solījumiem, jūs pametīs zem tanka, pat neskatoties. Viņiem, uz tādiem kā jūs, nospļauties, tajā brīdī viņi rūpēsies tikai par savu personisko ādu. Šajā sakarā es pat jūs neaicinu, es jums vienkārši iesaku ņemt to visu vērā. Un tieši tāpat, kā Initai Lūrei, kur izstāstīja savu daļu patiesības, informēt sabiedrību arī par savu lomu šajā pasūtījumā, šajā noziedzīgajā pasūtījumā. Informēt par to, kas bija tās personas, kas to organizēja, kas bija tās personas, kas jūs uz to piespieda. Visiem tāpat jau ir skaidrs, kāda ir bijusi valstsaimniecības dienesta ģenerāldirektoras Ievas Jaunzemes un ģenerālprokurora Jura Stukāna loma šajā lietā. Bet visiem ir arī skaidrs, kā ar to šī ķēdīte neapraujās. Man nav nekas pret konkrētām amatpersonām, lai kā tās būtu rīkojušās, cik noziedzīgi, cik pretiesiski, ja tās atzīst savu vainu un izstāsta patiesību. Tas pilnā mērā attiecas arī
pret jums, lai ko jūs būtu darījusi, jums ir visas tiesības godīgi izstāstīt visu notikušo. Tas nāks par labu sabiedrībai, tas nāks par labu Latvijas valstī, tas nāks neapšaubāmi par labu arī personiski jums. Padomājiet un pieņemiet pareizo izvēli. Lai jums veicas!